Re, viss ēters ir te! Kas tad ir tromboembolija, kuras dēļ vairākas valstis apturējušas vakcīnas lietošanu? Kam un cik bieži tā var rasties, saistīt vai nesaistīt ar kādu medikamentu lietošanu? Šos jautājumus šodien uzdevām kardiologam profesoram Andrejam Ērglim. Un viņš norāda, ka attiecībā uz vakcīnu neesot pamata panikai, ir jāgaida speciāls slēdziens. Un plašāk Zandoza Obaloda. Kardiologs Andrejs Ērglis stāsta, trombozes ir mazi asins reciklīši, kas veidojas mūsu organismā asinsrites sistēmā. Tā ir ļoti sarežģīta. Iemeslu, kāpēc rodas lielāki asins recekļi, kas rada veselības sarežģījumus, ir daudz un dažādi. Gan saslimšanas, gan dzīvesveids, piemēram, smēķēšana, gan vēl citi iemesli. Andrejs Ērglis uzskaita, ka Latvijā gadā ir ne mazāk par 500 šādu gadījumu uz 1 miljonu iedzīvotāju, pavisam nesaistīti ar vakcīnām pret COVID-19. 500 gadījumu tromboembolijas skaits, ka tas ir pietiekams cipars. Tad, kad ir pavisam mazas tās trombozītes, tās, kas mums diezgan bieži, tad īstenībā tur ļoti daudz lietas nav tādas, ko mēs pamanām, bet tās varētu būt gan smadzenēs, gan plaušās, gan citos orgānos, bet tad, kad tās ir lieli tie recekļi, viņi aizsprost to artērijas. Un tad mums var būt dažādas lietas, vai nu tās ir plaušu tromboembolijas ar milzīgām, kur netiek apskābļotas un pneimonijas rodās. Un faktiski, vai arī, ja tās ir šausmīgi lielas, tad, diemžēl, tās ir pēkšņas nāves. Ja mums ir smadzenēs, tad tie ir smadzeņu trieks, ko mēs saucam, vai tie ir insulti, vai faktiski smadzeņu infarkti, labāk ir teikt. Un, ja tas ir sirdī, tās ir sirds trieks. Ja tas ir kājās, tad tās ir bieži vien tās periferās kāju trombozes. Andrejs Ērglis norāda, ka lēmums pārliecināties par vakcīnas drošību ir pareizs. Līdzīgi pārbaudīti daudzi medikamenti, viņš varot nosaukt ne mazāk par 50. Ērglis arī piebilst, pašlaik notiek ļoti stingra uzskaite un izpēte, tāpēc bez lieka satraukuma jāgaida ekspertu slēdziens. Zandozo Balodas, Sergejs Gerasimovs un Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.